šobrīd mācos medicīnas fakultātes 5. studiju kursā. Oriģināli esmu dzimis Aizputē, bet visu savu mūžu esmu nodzīvojis Liepājā. Liepājā es mācījos Oskara Kalpaka Liepājas 15. vidusskolā. Tur mums visas 12 klases, un vidusskolā man nācās izvēlēties matemātikas novirzienu, un kā nekā eksaktās zinātnes tā patika. Es biju viens no tiem cilvēkiem, kam nācās grūti izvēlēties to, ko es gribu tālāk darīt. Principā līdz kaut kādai 11. klasē es zināju, ka es gribu darīt kaut ko vairāk un kaut ko labāku nekā varbūt ierasts. Viena no idejām bija kļūt par juristiem, bet diemžēl tas pajuka, kad es biju ēndienās pie advokāta. Un tad man nākamā ideja bija, ka es varētu kļūt par ārstu. Un tā izvēle par RSU īstenībā bija ļoti vienkārši, jo tas nav noslēpums. Vismaz manā uzskatā, ka RSU tomēr ir labākā medicīnas izglītība Latvijā. Pirmais noteikti ir kvalitīva izglītība, bet tas diezgan banāli skan, protams. Bet līdzās tam, man liekas, nāk milzīga tas, ka esmu iemācījies, kā mācīties. Jo vidusskolā tas nāca ļoti viegli man. Nebija tā, ka man bija problēmas un īpaši bija jāpiepūlās. Un tad šobrīd, kad tas viss kļūst sarežģītāks, tad tur ir tiešām jādomā, kā efektīvāk mācīties, nevis vienkārši kaut iekšā no galvas visu. Viena no lietām, kas nonāk prātā, ir kolēģi, jo man patiešām ir fantastiska grupa. Man liekas, mēs arī visi studiju gads esam ļoti saliedēti un arī pašpārvaldē tieši tas, ko esmu iemācījies, ir nenormāla pieredze dažādos darbos, varbūt projektu organizēšanā vai vienkārši kaut kādi ikdienišķi darbi. Es pašpārvaldē iesaistījos, varētu teikt, 19. gada sākumā ar projektiem, palīdzēju organizēt, bet pašpārvaldes valdē es iesaistījos 20. gada martā, kad tieši bija konferences laiks un mani ievēlēja par zinātnes virzienu vietnieku. Un tad tas uzsākās darbs pie tā, un arī nākamajā gadā kļuvu par vadītāju. Man liekas, ka tur nenormāli nāca tas līdzi, ka tas man noderēja arī personīgi, ka tagad es vairāk saprotu tos visus pētniecības procesus un kā tas viss notiek. Un arī, es teiktu, pat lielākā pieredze, kas ir starptautiskās studentu konferences organizēšana jau 2. gadu. Jā, tas ir nenormāli laba pieredze un arī kontakti. Tā īstenībā ir viena no problēmām, ar ko RSU, es neteiktu, ka RSU, bet vienkārši visi studenti saskarās, ka tā pētniecība liekas tik ļoti abstrakta un sarežģīta, ka viņiem ir bail iesaistīties un bail sākt uzsākt šos darbus. Un tad viens no mūsu uzdevumiem noteikti ir vai kaut kādi pasākumi, projekti, semināri rīkot, kā viņus iedrošināt, pastāstīt, kas ir tie pirmie soļi un tā tālāk. Arī informatīvas kampaņas. Un kas vēl ir, man liekas, ļoti svarīgi, kas ir šobrīd ļoti labi attīstīts medicīnas fakultātē, ir pulciņi un dažādi veidi, kā cilvēki var iesaistīties papildus par to, neko, tā teikt, neieliekot ļoti daudz liels pūles. Īstenībā gribētu teikt, ka pat ir ļoti daudz darbi, kas ir aizsākti no pagājušā gada, kurus vēlētos turpināt. Bet varbūt, ja tā tīri uz mani domājam, tad noteikti, man liekas, studējuši pašpārvaldē un arī universitāte kopumā pats svarīgākais, kas vien var būt, ir pats students. Un, manuprāt, mums ir ļoti jāstrādā pie tā, lai daudz vairāk studējošie iesaistītos, viņiem rūpētu tas, kāds ir viņu studiju process, lai viņi arī paustu savu viedokli un, tā teikt, kļūtu kompetentāki studējošo pārstāvji. Bet arī šobrīd ļoti daudz strādāsim un šajā gadā pie tā, lai dažādu studējušo pārstāvju kompetenci celtu, tie paši fakultāšu domnieki, padomes biedri, senatori un tā tālāk. Protams, būtu ļoti ideāli, ja tā būtu kaut kādas klātienes vai kaut nedaudz iespēja to darīt klātienē. Tikpat labi tie var būt ārā vienkārši par mazām grupiņām. Tas arī, man liekas, arī, ko mēs esam darījuši, kad orientēšanās pasākumi vai vienkārši pasākumi Taurenes sporta bāzē un tam līdzīgi. Bet no digitālā viedokļa, man liekas, ir ļoti svarīgi turpināt kaut kādas sākotnējās iestrādnes un nepazaudēt to visu kopā. Jo, protams, jā, Zoomā saliedēties un runāt nav pilnīgi tas pats kā tagad klātienē, bet ir vienkārši jāatrod veidi, kā veicināt to klātienes un piederības sajūtu vienalga, ko mēs pašpārvaldē, vismaz kaut kādā iekšējā vidē esam sākuši darīt arī no pagājušajā gada jau ir kaut kādi galda spēļu vakari tajā pašā Zoomā un vienkārši kaut kāda kopā būšana un
diskusijas un vienalga kādu veidu vienkārši saliedēties un būt kopā. Skolā es īstenībā darīju diezgan daudz paralēli, jo man bija daudz laika, jo es, tā teikt, iesaistījos gandrīz visur. Kas man ir palicis līdz pat studijām, ir volejbola hobijs un dažāda aktīvā atpūta. Volejbolu spēlēju jau no kādas 7. 8. klases, un esmu spēlējis gan jaunatnes komandā Liepājā. Pēc pašiniciatīvas aizgāju arī uz vīriešu pieaugušo komandu Aizputē, un pēc vidusskolas uzreiz man sanāca arī lieliski iespēja profesionāli nodarboties ar volejbolu tieši pirmajā studiju gadā, kad es spēlēju Mūrjāņu komandā. Baltijas līgā sanāk.